Es nepiekrītu tiem, kas mākslā meklē tikai skaisto, patieso un labo, jo tas nozīmē pazemināt mākslas vērtību, noplicināt to, iespējams pat padarīt to tīri dekoratīvu. Manā skatījumā mākslai ir jāspēj radīt cilvēkā dziļš iekšējais pārdzīvojums. Es jums varētu parādīt vienu darbu, kurš man personīgi manā dzīvē ir radījis ļoti dziļas pārdomas un tādu zināmu pārdzīvojumu. Tā ir ļoti talantīgā jaunā mākslinieca Māja Kuršava, kura ir, viņai ir sērija, šis impozantais personāžs ir Žanis, maiznieks numur viens, tātad viņš ir pirmais, labākais, vienmēr uz agrāk piecēlies, cep labāko maizi. Un šī darba nosaukums ir hjaks, atdod visu sevi darbam, un tas, ko jūs redzat, ka viņš griež maizi, bet viņš griež šo maizi jau nost no savas rokas. Un šis ir tāds, es gribētu teikt, eksistenciāls darbs, eksistenciāla grafika, un tā liek domāt par daudz, ko mēs ziedojam vai ko mēs upurējam, lai būtu pirmie. Ko nozīmē atdot sevi visu darbam? Tas nozīmē nonākt līdz tam līmenim, ka tu vienā brīdī jau sāc griezt pats no sevis nost. Un ir viens solis, ka tu varbūt vairs pat nevarēsi darīt darbu. Tas liek domāt arī par to, kas vispār dzīvē ir svarīgs un kāda ir dzīves jēga. Un tas, protams, ir arī par darbaholismu, nenoliegsim. Un tas, ko es gribu teikt, ka dzīvē ir daudz dimensijas. Tev nevajag atdot sevi visu darbam. Tev ir ģimene, tev ir draugi, tev ir sava aizraušanās. Varbūt tu mīli mākslu vai ceļot vai gūst enerģiju dabā. Šis ir darbs, kas manā dzīvē ļoti daudz pārdomas ir radījis personīgas. Vēl viena tēma, kas mani patiešām dziļi saviļņo un rada šo iekšējo dziļo pārdzīvojumu mākslā, ir mātes mīlestības tēma. Šī ir īsta ikona. Lūk, uz koka gleznota, to ir mūks gleznojis. Un to man uzdāvināja tad, kad man dzima Sofija. Šī ikona tā tad ir domāta, lai palīdzētu sievietē dzemdībās. Un šeit mēs redzam kaķu mammu ar kaķēnu, bet tas kaķēns ir pieglaudies mammai tik cieši klāt, ka pirmajā mirklī mēs viņu pat neredzam. Un es šajā darbā redzu to vienotību ar mazuli, kad būtībā, kad bērns ir ļoti, ļoti maziņš, tad mamma savā mīlestībā viņu aptver tik ļoti, ka viņa kļūst par vienu veselu. Tā ir tā stingrā, determinētā, ļoti noteiktā, ar skaidru virzienu. Mātes mīlestība, kas vienlaiks ir gan spēcīga savā būtībā, gan arī pietiekami maigi, lai to vīstoklīti nestu. Un mātes mīlestība ir tā, kas gan izvelk, kā šis darbs sauc, izvilks. Izvelk to mazo bērniņu cauri bērnības līkločiem, iznes pa visām kalnu korēm un cauri varbūt tumšiem mežiem. Bet es gribētu teikt, ka mātes mīlestība ir arī tā, kas izvelk mūs arī vēlākajos gados noteikti. Tas ir tik liels spēks, kas nāk mums līdzi visu mūsu dzīvi. Šo ir zīmējusi mana meita Sofija, un tad, kad bērni zīmē savu mammu, viņi vienmēr uzzīmē mammu ļoti, ļoti skaisti. Un tā ir tā atbilde mammas mīlestībai, ko pretīsnies, protams, ikdienā bērns dažādos veidos, bet lūk arī caur savu, sauksim to par mākslas darbu. Galvenais, nevajadzētu koncentrēties uz to izklaidējošo momentu. Kādreiz, protams, gribas relaksēties un pastīties kaut ko smieklīgi un tā, bet lai cilvēks attīstītos, un tomēr viena no cilvēka dzīves jēgām ir augt un attīstīties un varbūt pāraukt pašam sevi, ir jāmetās ar galvu pa priekšu tajā
piedzīvojumā, tajā nezināmajā, ko mākslas pasaules sniedz. Tu nezini, kāds tu iznāksi no tās izstādes. Varbūt tu būsi iekšējs sagrauts, varbūt tu būsi tāda pārdoma pārņemts, ka tu nevarēsi likties mierā nedēļu, bet tas ir jādara. Tas palīdz augt, tas palīdz cilvēkam garīgi attīstīties un visādā ziņā paplašina arī redzes lauku. Bet pieskaroties bērnu tēmai, es arī uzskatu, ka mājās noteikti ir jābūt grāmatām, mājās ir jābūt gleznām, kaut vai reprodukcijām. Un varbūt ne tikai tādām vizuāli skaistām gleznām vai reprodukcijām, bet arī kaut kam laikmetīgam un abstraktam. Jo tādā vidē bērns noteikti iemācīsies lasīt, bērnam noteikti patiks lasīt, un tādā vidē, kur ir šīs gleznas, bērns pilnīgi noteikti attīstīs un atraisīs sevī to fantāziju un to radošo potenciālu, kas mīt patiesībā ikvienā no mums. Man Rotko personīgi ir ārkārtīgi tuvs. Tiešām man šī māksla ļoti uzrunā un visur, kur Rotko ir pasaulē izstādīts, es vienmēr aizēju pasēdēt. Jo Rotko ir ārkārtīgi meditatīvs un varbūt šis ir tas labais piemērs, kur mēs varam runāt par to, ka māksla uzrunā kaut kādas cilvēka dziļākas dzīves. Pie tam Rotko caur šo meditatīvo aspektu nekādā gadījumā nav nomierinošs. Viņš tieši pretēji var radīt cilvēkā pat kolīziju. Oriģināls, kas ir izstādīts Marka Rotko muzejā Daugavpilī, ir ārkārtīgi interesanti, ar 57. Gada glezna, tas ir sākums Rotko tumšajam periodam. Šis darbs ir, viņā šis traģisms un sāpe ir ārkārtīgi, un šī apjausma par cilvēka dzīves terminētību vai tādu īslaicīgumu ir ārkārtīgi skaidri nolasāms. Muzejā tad tas, ko mēs, protams, meklējam, ir izcila ekspozīcija, kaut kas jauns, lai tas būtu piedzīvojums. Kā pats Rotko ir teicis, ka māksla ir piedzīvojums, kurā var mesties tikai teiksim, drosmīgie cilvēki, jo tu iznākumu nezini. Tu nezini, kādas dzīles tevī tas atvērst. Bet vēl viena lieta, ko es meklēju muzejā, ņemot vērā, ka man ir mazs bērns, es meklēju īpašās muzeja programmas vai bērnu stūrīšus, jo muzeji ir ļoti radoši šajā jomā. Viņi spēj caur šiem bērnu stūrīšiem un caur šīm programmām arī pastāstīt par ļoti sarežģītām lietām, parādīt ļoti dziļus un filozofiski, pat varbūt piesātināts mākslas darbus, bērniem saprotamā veidā un viņas ievadīt mākslas pasaulē tādā veidā. Es esmu dzirdējusi par šādu ideju, ka laikmetīgais mākslas muzejs varētu tikt izvietots renovētā un droši vien pārveidotā RTU ēkā. Tā nav slikta ideja, bet principā, kas manuprāt ir pats svarīgākais. Pats svarīgākais ir tas, lai šis valsts laikmetīgās mākslas muzejs atrastos skaistā vietā, cilvēkiem ļoti pieejamā vietā un tādā, kur satiekas gan mūsu pašu Latvijas cilvēku takas, gan arī tūristu takas. Jo man šķiet, ka ir ārkārtīgi svarīgi, lai šis muzejs būtu viegli pieejams, lai viņš nebūtu jāmeklē kaut kur ārpus Rīgas, kādās attīstāmajās teritorijās, jo pilnīgi noteikti tādā muzejā tad arī cilvēki ies nejauši, varbūt garām ejot, vai tāpēc, ka viņam ir brīva stunda. Un nejaušībām, kā zināms, mūsu dzīve ir ļoti liela loma. Nejaušība var mainīt visu dzīvi, un kāpēc gan lai tā nebūtu mīlestība pret laikmetīgo mākslu.